Re, viss ēters ir te! Šodien ceturtdiena Saeimas deputāti pulcējas uz kārtējo Saeimas sēdi, un, lai skaidrotu vairāk aktuālos tematus, šobrīd sazināmies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šodien Saeimas darba kārtībā vairāk jautājumu. Viens no tiem paredz apspriest arī izmeklēšanas komisijas tā dēvētajā vakcīnu iepirkuma lietā gala ziņojumu. Komisija izšķīrusies savā ziņojumā politiski atbildīgās personas, kuras tās varētu būt amatā. Vārdos nenosauc atainojas. Un sarunai mums pievienojas vienotības deputāts Kārlis Šadurskis. Labrīt, un sakiet, kā vērtējat šo izmeklēšanas komisijas ziņojumu? Nu, patiesībā pret izmeklēšanas komisijām es parasti izturos diezgan skeptiski, jo izmeklēšanas komisija apvieno sevī, nu tā tautas valodā runājot, ekspertu, izmeklētāju un tiesnesi. Un mēs parasti no šīm kategorijām sagaidām, ka viņi ir neitrāli. Nu, Saeimas deputāti nav neitrāli. Līdz ar to izmeklēšanas komisija ir paveikusi zināmu darbu. Es ļoti augstu vērtēju komisijas priekšsēdētāju. Man liekas, ka Rihards Kozlovskis ir ļoti labi pastrādājis, ņemot vērā to kompāniju, kādā viņš strādāja. Bet, protams, ka tur īpaši gaidīt, ka nosauktu vainīgos vai potenciālos vainīgos, nebija cerību. Jo katrs jau uzskata to vainas pakāpi pēc politiskām ambīcijām, nevis pēc reāliem faktiem. Arī Latvijas televīzija ziņoja pirms dienas, ka prokuratūra uzrādīja sausūcību bijušajai veselības ministrai Ilzei Viņķelē. Varbūt komisijai šis gala ziņojums jau pārstrādā? Nē, nu komisija ir darbu beigusi. Ziņojums tiks debatēts Saeimā. Un, protams, ka ir komisijas locekļiem iespējas pievienot savas atsevišķās domas, bet nu, runājot par Viņķeles kundzi, par viņas, teiksim, nu tā, krimināli izpratnē vainas pakāpi par to, lai lem tiesa, un tur man nav ko piebilst, bet nu, es domāju, ka morāla atbildība par smagi slimojušiem un mirušiem cilvēkiem, nu tā paliek. Opozīcija ir izmeklēšanas komisijas vadītājiem lūgt atmaksāt algu, ko viņš ir saņēmis vadot komisiju. Kā jūs vērtējat šādu soli? Esmu dzirdējis, ka tā nav pirmā reize, kad opozīcija to saka. Un, nu, opozīcija dara savu darbu. Es domāju, ka tas ir līdzīgi tā kā teātrī, kur režisors aktieriem sadala lomas, un tad viņi atbilstoši šīs lomas realizē. Es domāju, ja pozīcija opozīcija būtu otrādi, tad droši vien būtu cits rezultāts. Jā, un Saeimā vēl viens šodien darba kārtības jautājums par bijušās Satversmes tiesas priekšsēdētājas Sanītas Osipovas iecelšanu augstākās tiesas tiesneses amatā. Izskanējuši arī vairāk deputātu iebildumi, kuri kritiski izteikušies par viņas līdzšinējo veikumu Satversmes tiesā. Kā balsosiet un vai pietiks balsis šodien? Vai pietiks balsu, to es nezinu. Es ceru, ka pietiks. Es balsošu par. Un man jāsaka, nu, pret savu gribu man ir iznācis diezgan daudz kontaktu ar Satversmes tiesu iepriekš, arī Osipovas kundzes vadības laikā, jo tiklīdz kā Saeimā tika pieņemti jebkādi grozījumi izglītības likumā, kas stiprināja valsts valodu, tā zināmas partijas tūlīt skrēja uz Satversmes tiesu. Un nu, no tās pieredzes, kas man ir sadarbībā, nu, vai teiksim kā lieciniekam, Satversmes tiesā, man par Satversmes tiesas vadību, par Osipovas kundzi, ir vislabākais iespējas. Un jāsaka jau tradicionāli Saeima šodien lems arī par COVID-19 ierobežojumu atcelšanu. Kā jūs pats vērtējat, vai nebūtu pienācis laiks atcelt? Jūs pareizi teicāt tradicionāli, jo šos priekšlikumus, kas atšķirās varbūt ar komatiem un dažiem vārdiem, mēs balsojam katrā Saeimas sēdē. Nu, es teiktu, atkal opozīcija dara savu darbu. Un no šobrīd šiem priekšlikumiem nav vispār nekādas jēgas, jo patiesībā valdība ir vienojusies, kādā veidā mēs pakāpeniski izejam no ierobežojuma sistēmas. Es domāju, ka šis lēmums ir ļoti izsvērts un loģisks. Un, teiksim, tā ierobežojuma sistēma, ko valdība radīja, tā bija pret deltu. Un delta un omikrons ir patiesībā pilnīgi dažādas slimības. Un, diemžēl, delta vēl nedaudz mums ir mūsu sabiedrībā, un šī pakāpeniskā izeja no ierobežojuma, es domāju, ļoti pareiza. Paldies par sarunu, par Saeimā lemto tuvākajos ziņu izlaidumos. Tagad kolēģi vārds jums. Paldies, Madara.